Mani sauc Aleksandrs Roze, un šis ir mans YouTube video kanāls. Šodien mana tēma ir street foods. Es jums gribu parādīt, kāds ir pieejams street foods un cik tas maksā. Un, protams, arī notestēsim. Es iešu pa ielu un tur, kur es redzēšu kaut kā dēšana, tur apstāšos un jautāšu, cik tas maksā, kas tas ir. How much? KG 100 rupees. Apģērbjot baltā kreklā, uzliek šādas brīles, tad vienkārši ejot pa ielu, jau uzreiz visu laiku dzird tādu halo. Skatāmies, left side. Man patīk stājāt pa šitām te ieliņām. Pētīt visu kaut ko. Really cool. Tiešām brīnumi. Rekur piemēram mans draudziņš, kurš man kādreiz spēlēja, tagad noķēras vienu upuri. Tagad viņu mēģina nokrupizēt ar savu neatvairamo spēli. Redz, kur ir rolēns žusēns. Namastē, Marlēk. Possible order, apple juice. This one? Mean. Yeah, with me. Apple with me. Good? Okay. Take a seat and enjoy. It's a tasty apple juice. I'm waiting. Oh, this is banana shake, yeah? Okay. You want banana shake, okay? Yeah. Good. Banana shake. Wow. Banana shake. Okay, I tried. Banana shake. This one. It's like that. That's Pabies. Banana shakes. Okay. I get it. Banana shakes. Real labs. Vispār nav jautājumu. Es uz tādiem varētu dzīvot. Banānu šeikas vienkārši dzert ārā un viss. It's good. It's not expensive. Rajasthani čai, ko taisa no piena, tējas un pipariem, ingvera un visādām garšvielām vēl. Garšvielu maisību sauc masala čai. Yeah. Magic man. Wow, magic man. Wow. Look deep. Yeah. Look deep. Oh, go show. Yeah. Yeah, good. Wow. Wow, incredible. Wow. Nice man, nice. Good, yeah? Show. Very good. Kur aizbrauc garā kaut kāds kādus. Es pat neriskēšu un neprasīšu, kas tas ir. Hello, my friend. Cilvēku, es neuzticos. Es vispār neuzticos street foodam. Izņemot tos gadījumus, kad es esmu ļoti izsalts. Nav un vainas, ja proti izvēlēties. Jāskatās, lai būtu tā vieta tīra. Lai būtu daudz mums higiena. Un ja viņam ir daudz klientu, tas arī ir rādītājs, ka tā vieta ir ok. Viss street foods Indijā ir ļoti ass. Ja patīk ass, tad ir good. Bet ja ne, tad ir bad. Jo neesu dabūt šeit. Principā nav iespējams. Vienkārši nav. Neesu ēdienu dabūt nevar. Ja nu vienīgi pašam jāgatavo. Ir bijis pāris reizes, kad es esmu dabūjis pamatīgu drūdzi no tā ēdiena.
un trīs dienās nomets 5 kg. Tas arī ir iespējams. Pirmo reizi īpaši, kad atbrauc uz Indiju, tad var gadīties tā, ka nav noturība vēl par tiem baktērijām. Šeit tas ir cukurniedru sula. No cukurniedrēja presa, kur izspiež sula. Ielieto klāt laimu un sanāk suliņu. Džūs. Ļoti salda, ļoti garšīga. Porša. Ir visādas šādas lāvačkas, kur es man nesaprotu, ko tur tirgo. Šeit ir jogurts. Tajā smāla trausiņas tirgo jogurtu ar rožu džemu. Visi tie, kas meklē kaut ko natural, natural. In India everything is natural. Viss dzies natural. Pat kur nepagriezies natural. Vienkārši ej pa ielu un hraps ar kāju natural iekšā. Paši vēl tālāk. Arī kur ir čuvāks ar govi. Ar vienkāju govi. Sadu baba. Jā, sadu baba. Yes, illegal. Want money. Sadu baba money man. Ok, samtī. Jā. Alam, un šitāks te. Šitāks te mix. Šitāks te mix. Un tad vēl ir indiešu tradicionālajā. Indiešu tradicionālajā, kur ir... Vēdot šitādās te, viņi ir ar tukšiem vidiem. Viņi izsip caurumiņu. Un tad ir tādās... Podos ir visu sādus tādus šķidru mērķi, un tu to šķidru mērķi piepildu to bungu tukšo. Kolgapa. Kolgapa. Ok, name Kolgapa, ja? Kolgapa, Edwin Lassi, Gardasi. Ok. Jā, bet man kaut kā neiepērta tā šitā lieta. Man likās, viņa pārāk asa, un tur vairāk tas šķidrums ir nekā tas ēdamais, tāpēc... Es viņu kaut kā pamēģināju, man liekur man viens draugs tevi. Hello. Pavadonis. Viņš hello, hello. Hello, hello. Nu tā, arī kur left and right. Nu šitie ir indieši iecienītie, redz, kur ir vēl viena tirzniecības vieta. Te ir diezgan daudz tādas. Ļoti daudz ir visādi diedelētāji ubagi. Ir īpaši, ja jūs esat balti, vēl nenosauļojušies, uzmanība ir garantēta. No, piče. Ha, baba! Baba, barba! How are you, baba? How are you? Good. Good? Good. Om namo shivaya. Om namo shivaya. Om namo shivaya namo namaha. Namo. Ja? Ja? Ok. Sadu baba. Sadu baba. Ja. Ok, sadu baba. Chapati. Ja, chapati. Ok, sadu baba. 100. 100, 1 million. Chapati. Ja. Chapati. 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 Gulavar, ok? Chapati. Gulavar. Mums lāču maizi. Lāču maizi. Ok. Ja? Baba. Nice, good sadu baba. Ja. 100. Ja. 100. 100. No. And 100. No. 300. Together. Chapati. Only 100. Together sharing. It's okay. Yeah, I think. Okay. Okay. Es vienkārši slēdu iekšā ātrumu. Šo te pirmo, otro, trešo kosmisko. Ieslēdz un aizzie. Vienkārši mani garas kājas. Atšķirībā no indiešiem. Viņi nevar panākt. Viņi netiek līdzi, viņi tikai halo, atbalsta, dzirdu visu, tā kā bojātā televizorā. Un visu nesas jau citā personā. Hello, my friend, my name is Aleksandrs Roze. Šis ir mans YouTube video kanāls, ja tev patika video, spied pirkstu uz augšu un parakstīs uz jauniem, lai redzētu jaunākos video.